kā sāks mana diena, jūs tīt redzēsiet, kā sāks mana diena. Jā, reku, mums Keniņš iznāca ārā. Nu, brīt, jā. Tagad viņš tāds aktīvs no rīta, tagad dienā ir karsts, tad, ja kādreiz saka, ka ķengurs ir tā kā karstummīlis, tomēr man liekas, ka tā nav. Nika! Ziniet, kāpēc viņa skien uz vārdu Nika? Tāpēc, ka mums pirmā kaza, kur ir, kas atbrauks pie mums, Holandes pundurkaza, un viņas visas domā, ka viņai ir Nika. Tāpēc varbūt arī tā viņš izdomājis, ka viņam vajag tos dzīvnieciņus, ka jā, no mazotnes ir mīlējis visus un žēlojis un palīdzējis arī. Mums kādreiz pašiem bija saimniecība, mums lopiņi bija un palīdzējis ir arī tādos saimniecības darbos. Sākumā jau tā kā skeptiski to uztvēru, domāju, kā nu izdosies, kā nē, bet es tā skatos, ka viņam patīk ar cilvēkiem runāt, kontaktēties. Un viņš prot to darīt. Un tad viņam tā viss es tā skatos, kad šovasar tā ļoti viss apmeklēts ir un zoodārs. Es nekad netaisīju to visu ar domu, kad man nu tagad mani te gāzīs nost. Tā man ir sirdslieta, es arī varu aiziet kaut kur strādāt vienalga. Bet tas tāpatās šeit būs, tie dzīvnieki. Es, ka maziņš biju, vai es gāju tētim tur uz skūti palīgā un visām olas lasīju pats. Un, nu, tas viss jau ir no bērnības. Jā, pabeidz smiltenes tehnikumu, veterinārā ārsta asistentus. Un pamācījos augstskolā laiciņu, bet sapratu to, ka ķīmija nav mana stiprā puse. Esmu arī pastrādājis ārzemēs, tā kā liela daļa un daudzi to nu, šobrīd dara, bet tomēr mājās ir labāk. Jā, viņam tagad bija sava grāmatvedība, viss tām olas tur skaitīja un rakstīja, cik izdēju, kura. Kazas bija pašam savas. Tas viņam sirdslieta. Nu, šatad es palīdzu, bet pārsvarā jau viņš pats arī cenšās. Bet, nu, jāpalīdz ir. Tad pašlaik to ponijiem aploks, vai kā to varētu nosaukt. Nu, mēs vairāk tur iesaistamies tā kā ar teritorijas sakopšanu. Zin, ka cilvēki pie viņa būs kādas grupas, tad jau cenšamies arī te to savu pusīt, kā mēs sakam, sakopt. Un tētis tad tur palīdz celtniecībā kaut ko tur pietaisīt, pielabot. Nu tā, bet kas saistīts ar zvēriņiem, ar aprūpi, tur mēs tā kā nemaisamies. Truši. Pirmais trusītis mūsu ir devies uz citiem medību laukiem. Šeit bija galīgi viss aizaudzis. Šeit bija tā ēka, jā, mēs nopirkām to pirmo trusīti. Tad mēs nopirkām pēc kaut kāda laika vēl tos trušus. Tad mēs iestājāmies biedrībā trusus un citi. Sacos, mēs ar sievu pirmā gadā mēs bijām atkrāmējuši vienu stūri, kur mums bija tādi divi trušu būri koka, nu vienkārši sataisīt. Un tad mēs tepat stūrī, mēs tur visādas atkritumus veda, tur dēļus dedzināja. Un, nu tā telpa bija vienkārši pilna ar visu kaut ko. Un tad mums to truši palika vairāk, un tad mēs to telpu centāmies vēl vairāk iztīrīt. Tad mēs viņu dabūjām tukšu, aizpagājuši gadu mēs ielējām grīdu betonu. Jā, ūdens tur jau bija iekšā. Un tā mēs sākām, jā, mums iekšā ir fermā patreiz atrodās 70 trušu būri, kuri ir, godīgi sakot, patreiz tukši. Jo mums pagājuši gadu ap šo laiku bija aptuveni pie 300 trušiem. Vispār jau sākās ar to, tad, kad viņš Rīgā strādāja. Tad jau bija tā, kad es jau biju nu, tā, no sākuma tā barotāja. Viņš jau atbrauca divreiz nedēļā mājās. Un tas jau viss sākās, nu, kad es to visu izvilku. Gāju, baroju un tā gaidīju, ka viņš brauks mājās, lai beidzot pats viņš var. Tā arī sākām. Un tad, kad pati sāku strādāt, tad bija viss tas grūtākais posms. Tad, kad es sāku strādāt, un tad bija, kamēr tu atbrauc no darba, kamēr aizbrauc vēl pēc bērna pakaļ uz dārziņu, un tad tikai vēl, ka tev sanāk pabarot un ka tu ieeji istabā pēc deviņiem. Nu, tad tā bija visgrūtākais nu, tie pāris mēneši. Jā, mēs ar sievu kadreiz bijām vienkārši pazīstami. Un tad mēs, zin kā, visādas balles un tā un čitā. Un tā mēs sagājām. Jā, un tad es strādāju Dānijā.
Tad mēs sākām sarakstīties, jā. Tad viņi atbrauc pie manas ciemos, jā. Jā, un tad mums meita ļoti strauji pieteicās, jā. Mums tas attiecības sākums tāds nebija tā, ka uz rītu gada plānojām bērnu. Mums bērns pieteicās ļoti ātri, un es teicu, ka mums forša meita. Kas kā ir sanācis, tā ir sanācis, jā. Un tad es jau vēl stāvoklī būdu mācījās augstskolā. Tā kā man meita ir pabeigusi augstskolā, es arī varu tā teikt. Un jā, un tad nāca tie mēneši uz beigām, ka mazajām vajadzēja dzimt, un tad es sakravāju mantas, un esmu atbraucis uz Latviju. Nauda man bija iekrāta, no sākuma es nedarīju neko. Vienkārši gaidījām mazo dzīvēm, mēs ar mazo pa māju, sanāca viss, jā. Un tad tā naudiņa, protams, tā ārzemī naudiņa ļoti ātri beidzās, ja daudz domā, ka piepelnīs visu mūžu, un tā nekad nav. Kaut gan es tur centos tā daudz maz taupīgi dzīvot, no tā. Jā, un tad man tētis strādāja Rīgā, un tētis iekārtoja man Rīgā, un es Rīgā nostrādāju gandrīz 3 gadus. Bateišu godīgi, man bija ļoti laba alga, ņemot vērā Latvijas vispār algas. Jo es, kad atceros, kad es, ne, sanāk pagājušajā gadā, gāju prom no darba, aizpagājušajā gadā vispār, tā pareizi saku. Es, kad iegāju uz priekšnieku kabinetā, es teicu, ka es iešu prom no darba, viņš ir pilnīgi izbolīja acis. Šeit cilvēr, tu nopietni? Bet es nevienu dienu nenožēloju. Man patīk tas, kad es pieceļos, satnāku, cikos es gribu. Nu, protams, man ir savs režīms, cikos man šeit ir jāatnāk, jo dzīvnieki gaida mani, nu, kad es atnākšu, bet... tu esi tā kā sev priekšnieks. Tev nav kaut kur jābūt pie kāda 8:00 un nedod, Dievs, tu nokavēsi un kāds tev pateiks. Man neviens nepateiks, ka tu nokavēji 10 minūtes, neko. Jo man ir sajūta, ka godīgi sakot, ka es pie tiem zvēriem strādāju. Tagad sanāk tā, ka es pie dzīvniekiem strādāju, jā, jo man nu, tā, tev, protams, jābūt kaut kādā laika intervālā, ir jābūt šeit no rīta. Ja visiem gribas dzert un ēst. Man liekas, viņam lielāks tas spēka izsīkums bija tad, kad viņš strādāja algotu darbu Rīgā, un ka viņš brauca un ka viņam nepatika. Tad man viņa bija vairāk žēl, ka viņš no rīta cēlās, un viņš saka, kā viņam negribas braukt. Tad bija trakāk. Nu, tagad ir, jā, kad ir grūti, bet man liekas, no malas skatoties, man liekas, tad bija grūtāk viņam. Es nostrādāju Dānijā 3 gadus, un es sapratu, ka, ja man dzīvē nebūs ko ēst, es kaut vai sēdēšu pie dieķu un ķeršu zivis, bet es nekur nebraukšu. Jo šeit es domāju, kad ir. Daudz jau ko var pats izaudzēt mājās, tajā pašā dārzā. Nu, tām pašām pusdienām tu arī aizies meža salas sēnes, un tev būs pusdienas. Nu. Un es esmu, kad es biju Dānijā, man ir dzīvē bijis tā, ka es esmu strādājis par ļoti mazu naudu. Neteikšu par cik, bet par ļoti mazu. Esmu Dānijā strādājis, tā kā man ir bijis daudz naudas, kas var nopirkt vienalga ko. Un, nu, man tāda liela alga Dānijā bija. Un tad es sapratu, ka nav jau naudā tas viss. Arī mums pēc kaut kādas turisma dienas, saku, un no sākuma bija kaut kā tāds, forši nopelnījām tik un tik tajā dienā. Un tagad, godīgi sakot, tu vairs tā tam nepievērš uzmanību. Jā, un jau mēs jau vieni paši dzīvojam bez vecākiem jau 3 gadi, ja nemaldos. Jā, vecāki mums piešķīra šo māju un pašreiz gāja dzīvot uz citu māju, jā. Tieši tā arī mēs darījām, lai mēs varam sadzīvot labāk. Mēs atstājām māju un pārvācāmies, izremontējām saimniecības sēku. Un esam priecīgi par to. Tomēr jā, divas saimniecības sēkam virtuvē, viena arī nevar darboties. Tā kā tā. Vienā ziņā man ļoti labi, ka tie vecāki ir tuvu, ka mēs kādreiz kaut kur braucam bērnam, saka, noskriem pat aciņu, un es pie māmis. Nu, tādā ziņā. Jo man, piemēram, man meita nu, ļoti vecvecāku stromēja, vienmēr bučiņu iedod un mīla jūs, ka vakarā, ka viņa ved atpakaļ. Un tā. Šitā man meita ir smāsīcai dēls, tie ir lielākie palīgi citreiz kaudamies, lēj ūdeni dzīvniekiem, kurš tu ielies iekšā. Nu, rekur mans lielākais palīgs brāļa meita pavasaru bez viņas, es kā bez rokām. Jo vienam šo visu izdarīt ir pilnīgi nereāli. Man vienmēr liekas tā, kad mēs reiz brāļa meita paliek pie mums, tie nu, kaut ko palīdzēt, nu, kad mēs kaut ko aizbraucam, kā arī pašu to pašu Rīgu gribam izrauties pa dienu. Mums katreiz ir tā, kā es iekāpu mašinā un aizbraucu šeienes prom, vai nu mums kāds ir izbēdzis. Liekas, ka viņi jūt, ka mēs neesam mājās. Tu vienu rītu bija tā, kad es te nācu, jā, un Lama atradās Julio šajā sektorā. Tas ir vispār, viņa sektors ir galējais, kur nu, šeit liekas nereāli viņam te būt. Viņš ir tur kaut kur izlīdis un pārlēcis te. Un es viņu zvanu uzreiz saimniekam, es tad Silvaram jautāju, Silvar, kopš kuru laika, tā kā Julio, tu laid te?
Viņš tāds ātri ielaid viņu kūtī. Labi, es ielaidu kūtī. Darba diena beidzas jau tūlīt. Pēdējie turisti nu, izlūdzās, lai izlaiž viņu ārā. Es viņu tā kā izlaižu ārā un aizmirstu to, ka ķengurs ir šeit. Turisti aizbrauc un Julio ierauga to, ka Kents ir ārā un Kents ierauga to, ka ir Julio. Un tad vienkārši sākās lielākie brīnumi. Kents viņam ir ar nagiem zobiem virsū. Vienkārši viņi te skrien. Es viena pati, saimnieks vēl nav mājās. Tas viņa liekas tāda neliela šausmene, bet tāda nu, kā kurioza, tāda smieklīga dalījā. Katra diena ir kā darba diena, var teikt, bet, nu, protams, ar tā kā palīdzu. Tāds ar labu domu šeit. Nu, ka man, tā kā, mans darbs viņam ļoti noder, un ka vienam pašam tomēr viņam ir grūti. Un es redzu to, ka tā, man pat pilnīgi reizēm nu, nav spēka. Kaut arī es tā nedaru pilnīgi visu, ko pats saimnieks dara, bet, nu, ir grūti šeit. Nu, protams, ir daudzas arī manas idejas šeit īstenotas, kā arī ķenguru jaunā māja, tā sētiņa, tā kā, es kaut ko iesaku, un tā kā, nu, tas ir tāds kopīgs darbs, jā. Man visvairāk iedvesmo šeit tas bērnu prieks, tas, ka visiem te patīk. Un tā, ka tiešām cilvēki brauc šeit vēlreiz, un tas, ka viņiem pašiem patīk ar mani runāt. Tā kā, nu, kad viņi uzdod man tos interesējošos jautājumus, un es šeit jūtos tāda nedaudz svarīga, jā. Labi, ne nedaudz, bet ļoti svarīga. Tas man tāds visvairāk te patīk, jā. Kur es tur varēju citai pēc? Es domāju, bet mani pienākumi ir sabarot zvērus. Un ir kā kur reizes krustāvam jau ir arī citi darbi, un viņš parasti tā kā pasaka, ko izdarīt, un tad un katru dienu ir dažādi darbi. Ir arī, kad mums ir netīrie darbi, kas ir iztīrīt kūti, kas ir nu mēnesī reize, bet nu tur vajag rītīgi saņemties, jo nu bet mēs arī ar brālēnu to uztram kā izklaidi. Nu, mums ir jautri to darot. Mēs arī kaut kā sevi tajā brīdī izklaidējam. Un, jā. Nu, viens man patīk kazas. Viņas lec virsū, viņas tev pieglaužās, ēd no rokām. Un no viņiem tā vislielākā mīlestība, kad iet iekšā. Jā, visi šeit ir uzauguši, jā, un tepat brāls kaimiņos dzīvo, un viņa bērni, un arī tagad mazbērni, brāļa mazdēls, jā. Nu, visi kaut kā vienmēr mēs te kopā esam, jā. Un tēvs man arī dzīves vēl šeit pat kaimiņos dzīvo tētis, un tā mēs te visu teikt, tā kā vienoti esam. Tas jau ir tas labākais, kas var būt. Tas ir viens pats, ka tev nav neviena apkārt, un ka tev ir, tad man liekas, ir krietni grūtāk. Reizēm, protams, gribas aizbēgt, nu, ka tu no rīta piecelies un ka tev neviens savā mājā neienāks, nu tā, nu, neaicinot. Ir jau bieži tā, ka mēs sēžam ēdam brokastis un ka var ierasties pilnīgi jebkurā brīdī, nu vienkārši ienākt. Bet tas jau, man liekas, bet tas jau ir, man liekas, forši. Es te skatos, vai viss notiek pareizi. Znos man te strādā, viss paties, visu sētu uztaisa priekš Silvara Struņēmas, par trušiem brauc klientu katru dienu. Tagad ar vienu mašinu laikam piebraukusi. Man jau viena tante kārtās izlika, ka visi dzīvosiet uz vietas. Es domāju, esat vienā dzīvoklī, es saku, nevar būt tā. A izrādās, ka visi esam vienā bariņā, un tas ir baigi labi. Nekur nav jābrauc pa pasauli. Jā, vecajam tēvam vispār liels paldies, jo vecais tēvs mums ir mans vecais tēvs, jā. Ka mēs sākām šeit, vispār sākām tos trušus audzēt, viņš man ir betonējis tur slieksni, nu, trepītes un visu kaut ko palīdzējis. Un vecās sijas bija fermai sagāzušās uz iekšu, visas ar tēti nāca palīgā un vecais tēvs cēla augšā. Un protams, tagad arī viņam tās darba spēks vairs nav tāds, kā kādreiz bija, bet viņš vienmēr ar padomu, nu, arī patīk pakomandēt. Zin, kā cities tu kaut ko dari, un tev jau nokeitinē tas, ka tu nu, tā jau nesaproti, kā darīt, un viņš sēž un vēl iekomentē daudz ko. Bet nu tā jā. Ne, viņam prieks jā vienmēr. Es saku, ka kaut kādas visādas pasēdēšanas ir, un kad viņš redz, ka mazbērni dejo, un tev vienmēr asaras acīs, un jā. Jā, man arī pašam. Ne, nu, protams, bez naudas jau nekur. Tu nenopirksi to aitu, nenopirksi to kazu, un tu dzīvi nenopirksi bez tām vērtībām. Bet, es domāju, ka bērnam vairāk ir jāmāca, kad mājās noteikti ir jāstrādā bez atalgojuma. Nu,
tas ir mājās, tu šeit dzīvo un tev kaut kas tā tomēr ir jādara. Nu jā, es jau kā teicu, nu esmu nekāds stingrais tētis. Nu, man meitai 5 gadi, viņai vēl tas, zin kā tās dzīves vērtības varbūt ir nesaprotamas. Es viņai tā vēl neesmu neko tā beigi mācījis, bet... Nu, es domāju, ka man ļoti forša meita ir, un sieva ir forša, un tagad dēliņš ir, un... Jā. Ne, noteikti tā mīlestība pret dzīvniekiem, jo... Es citreiz atbraucu tie tūris, un es paskatos, cik ir nežēlīgi bērni. 4 gadu vecumā, ja tu vari gailim spert ar kājām, sist visus, nu... Un tu vecākiem aizrādi, vai ne? Nu, es no malas, kā saku. Tu vecākiem aizrādi, ja viņš tā māte uztais tādas acis, tā kā es nezinu, ko tu pateicis. Un tad es pie sevis vienmēr domāju, pagaidi kaut kādus pāris gadus, un kā tev bērns pret to pašiem vecākiem pēc tam izturēsies. Ko? Nu? Nē. Jā, rekur arī vieni no turistiem, arī vieni, nu, kas vairāk patīk, tie ir murkšķīši, jā. Meita ir pirmais, kas ar viņiem maziem ņemās, tā kā bija Covids. Un tam mums kazām bija tieši sadzimuši mazie bērni. Un tas labi, ka man meita bija, viņam vienkārši ņēmās ar viņiem, un tad sākās tā turismu sezona, un tad tie kazlēni jau visi draudzīgi, nu, jau pieraduši no mazonas, kad ar viņu kāds ņemās. Un dzīvniekiem ir tā, ja tā mamma ir pieradināta pie cilvēka, tad arī viņu bērni, nu, tie dzīvnieku bērni jau ir saprot, kad ja mamma iet pie tā būra, kad ir droši, kad var pie tām durtiņām iet klāt, ka tas cilvēks nav kaut kāds biecs. Viņa, man liekas, ir pilnīga tēvā. Viņa var skraidīt sauru dienu basām kājām ar tiem dzīvniekiem. Viņai ļoti patīk. Es pilnīgi redzu, ka tas ir viņas. Ka viņai ir pilnīgi tā kā tētim. Pagājušajā gadā rudenī sanāk tā, kad mums stārķi sāka likt taisīt kaimiņu mājā. Kaimiņu mājā negribēja, lai uzbruģa tur, nu, visādi netīrumi, un viņa likzdu nojauca, un viņiem piedzima šogad arī maz dēls kaimiņiem. Un sanāk tā, ka stārķi viņi nojauca likzdu, un stārķis reiz pārmetās uz šejieni. Jā, man ar piedzima dēls, tā kā tomēr stārķis nestos bērnus. Jaucat to likzdu, nostai nejaucat. Jā. Nē, otru bērnu es ļoti gribēju, un sen jau. Tā kā... Sievai, protams, tas arī nebija tāds, kad sievai ir arī labs darbs strādā, un viņa vairāk ir tāds, kā pateikt, darba cilvēks, ne mājās sēdētājs. Un tad jāsaka paldies viņai, ka viņa tagad 2 gadus sēdēs mājās kopā ar mani. Bet ir grūti tas, ka tu arī ikdienā, kad es ļoti pieredzu tā runāties visu laiku, nu, kad tie turisti nāk, tu tur viņiem runājies visu laiku, es tā kā cilvēkos, un kad pagājušajā gadā pienāk tās sezonas beigas tādas, nu, var teikt kā beigas, nu, tur daži cilvēki atbrauc, Un tad sēdi mājās un skaties, liek pulksteni un gaidi, kad atbrauks bērns no dārziņa un sieva no darba. Nu? Man liekas, ka tā kā depresija, ka tu esi tā kā palicis viens. Labi, tu neesi palicis viens, bet nu, ka tev ir kāds jāgaida. Un tad tā, kur es vienmēr esmu teicis, ka ja man šogad būs tā, tad es noteikti pa ziemu meklēšu darbu. Vienkārši cilvēkos kaut kur. Reizēm ir jā tāda, nu? Un tāda neapmierinātība ar to, kad gribētos to neatlaidību, nu, ka mājās, nu, kad es kaut ko paprasu. Tur es varu ik pēc pāris mēnešiem prasīt, bet tur, ja viņš iedomāsies, viņš pāris dienās to izdarīs. Bet jā, viņam tā neatlaidība, tas ir tas, kas viņu dzen uz priekšu, man liekas. Šobrīd mēs nepelnam lielu naudu, bet, kā saka, paēduši mēs esam, apģērbušies mēs esam. Un varbūt šeit iebraucot liekas, kad daudz saka, o, kaut kādi bagātnieki dzīvo. Nu, nav tā. Tas viss ar gadiem, no vienas algas ir nopirkta krāsa, pārkrāsota māja, un tas viss pa druskai bijis. Tas nav tā, kad ir klikšs un viss ir gatavs. Tas ir ar darbu. Un daudziem, piemēram, es saku, tev jau tā māja arī varbūt neremontēta. Sakop, sakārto, un tev viss cīsies, ka tev jau ir kaut kas glauni. Aču, tā ir. Jā. Jā. Aču. Ejam. Jā. Lordi, nāc. Vat kā sievietes jāmīl, rekur vīrietis vienmēr no pakaļ puses. Mums ar ponijām arī ir vizināšanās bērniem, bet tas noteikti tikai laikā, kad ir vests, jo mums zirdziņš nav domāts, lai viņu pa gadu nobeigtu galīgi. Mums arī dienā limits, mums tāds ir mazs ceļa posms, kur bērnus vizina, mums dienā ir limits 20 bērni. Nu, 70% noteikti tā ir pirmā reize šeit zirgā. Nu, bērniem.
cits pat ir lielāks un nekad nav sēdējis. Un tad citi vecāki saka, ka kaut kādos pilsētas svētkos vienmēr ir baidījušies. Un tad tā forši, ka tas bērns saņemās šeit un uzkāp. Nu, protams, priekš mums tas zirdziņš varbūt liekas maziņš, bet tam bērnam viņš īstenībā ir liels dzīvnieks. Nu? Un tā kā, un prieks, ka bērni nokāp par smaidu un aizbrauc. Tur ir vecāki atraksta lapā, ka saka, ka bērns vēl prasa ar zirgu nu, izjāt, kad brauksim vēl. Nu, kā es teiktu, šajā vietā viņiem visvairāk patīk truši un mazās jūras cūciņas. Un pārējais, visi kaut kādi, sakot, tie dārgie dzīvnieki ir tāds fons visam citam. Nu, bet pārstrādā jau ir tie truši, kas viņiem patīk. Un putni. Viss, kas ir maziņš. Un šiem trušiem visiem ar šiem arī noteikti ar visiem ir mūžamais, kamēr viņi dzīvos. Es jau teicu, varbūt mana saimniecība pēc 7 gadiem iztīsies kā pansionāts riktīgs. Ja viņam ļautu vaļu, tad man liekas, te būtu tā kā Rīgas zoodārzā. Es tā kā viņu vairāk mēģinu, nu, tā kā, lai viņš apdomā vairākas reizes, pirms viņš kaut ko tā kā jaunu, lai viņš vēlreiz padomā, bet tā, kad aizliegus, es neesmu neko. Nu, mans tas mērķis ir šobrīd, kur mēs šeit sēžam, es šeit gribu uztaisīt ponijiem aploku baltu. Mēs gribam nākotni atmest lielo zirgu, lai mēs varētu pavizināt gan ne tikai bērnus, bet arī pieaugušos. Un tad es gribu alpakas atvest. Es gribu to visu tev uztaisīt tā, lai ir skaisti, jo es pats esmu pabraukājis pa citām vietām, kur ir turisma saimniecības. Daudzi cilvēki nezina, ko nozīmē vārds turismas. Pirmām kārtām mēs sāksim ar sakoptu vidi. Tas nav, ka attaisīs kaut kādai kūtī durvis un teiksiet, brauciet man. Un daudzi cilvēki brīnās, ka viņiem nebrauc turisti. Turists man patīk šis viss, kas šeit ir, ko mani vecāki ir izdarījuši. Jo, ja varbūt šeit būtu aizaudzis ar nātrēm un man būtu tur būtu sakopts uz stūrītes, varbūt tie turisti nebrauktu. Un viss šis ciems, jā. Tas ir ne tikai tajā dzimtā, bet tas arī gan kaimiņos, gan visā. Nu. Mēs varbūt esam viņiem ļoti tuvu, bet es nekad neesmu dzirdējis, ka viņi saka, ka ir kaut kāds troksnis pa daudz vai kā. Man tikai kaimiņiem teikusi, kad viņi atbrauc kaut kādu viņiem ciemiņu, saka, vai kā jūs varat tādā troksnī? Ja kaimiņiem gaļina saka, es pat nedzirdu. Nu, tiešām nekad nav bijuši kaut kādi komentāri, jo mums saka visi, kas ir kaimiņi, visi ļoti draudzīgi. Nu, pārstāvēt šie visi kaimiņi mums ir arī radinieki, protams. Bet tā nekad neesmu visi ļoti atbalstoši. Un tas pats onkuls mans, kurš tepat blakus mājā ir kaimiņš, saka, visu palīdz gan materiālus atvest aplokiem jaunajiem un visi tikai paprasi un vai nu granti vienalga, ko vajag. Nu, visu palīdz. Ja man būtu blakus kāda kaimiņa, kas bļauj un saka šausmas, ka te kaut kas tāds ir, viņa varētu rakstīt sūdzības uz domu un varbūt man likt aiztaisīt ciet. Tā kā arī viņiem visiem paldies. Ziniet, kā es vienmēr esmu teicis tā, ja man ir lemts, ka man tas mini zoo būs, tad viņš būs. Un ja sagriezīsies kaut kā, ka man viņš nebūs, man priekš manis viņš tāpat būs. Bet vai apskatāms būs citiem, to tas ir jautājums tā, jā. To laiks rādīs. Un tas noteikti nesaku, ka tas būs mans mūža darbs. Nu, kā šodien teiktu, ka to es darīšu visu mūžu. Varbūt pat tā nē, jo kā būs lemts, tā būs. Ko es viņam varu novēlēt? Lai viņam nepazūd tā deksme uz to visu. Jo, ja tas pazudīs, tad jau tam jau vairs nebūs nekādas jēgas.